parasti atrodoties Eiropā, mēs šobrīd esam uzņēmuši arī kursu pāri okeānam, un šo sezonu pirmais šis pasākums būs jau aizokeānijā, jeb par Amerikas Savienotām valstīm. Un arī vīni būs tātad no Kalifornijas, no ASV. Vīna nams Beringer mums piedāvās lielisks vīns šajā pasākumā. Un arī mūzika. Beringer vīna mājas izcelsme ir 19. Gadsimta beigas. Un jāsaka arī, ka viens nozīmīgs mūzikā pavērsiens tieši ap šo laiku ir arī skatāms, kad sāk veidoties mūzikas tradīcija, kas tieši Amerikā mājotā ir džeza mūzika, un uz to mēs, protams, arī šajā vakarā mēģināsim likt uzsvaru. Centīsimies nospēlēt kaut ko varbūt no vēl senākā, tieši šiem te pirmsākumiem džeza mūzikas, kas ir varbūt blues, un šķēl, teiksim, stilistiski pielāgojot mūsdienu interpretācijā, mūsu kvintetu skanējumā, tad to piedāvāt klausītājiem. Un tāpat mēs nolēmām kvintetā, kurā piedalīsies arī bez manis Mārtas Sauziņš, Kristaps Vanadziņš, Rudolfs Danfelds un Toms Poišs, ka mēs nevaram ignorēt mūziku, kas iet arī vēl pāri Amerikai, jo, kā zināms, Amerika liela valsts, un dažiem tātad, tas būs varbūt labi zināms, dažiem varbūt kāds mazāk zināms mākslinieks, kura darbu mēs būsim paņēmuši un savā aranžijā, tā teikt, piedāvāsim klausītājiem, bet kas pārstāvēs tieši šo valsti. Pirmo reizi līdzīga stila mūzika mēs dzirdēsim spīķeros šī projekta ietvaros. Tiem, kas nav bijuši uz vīns un mūzika, vēlos tad mazliet pastāstīt par to, kā parasti notiek viss process. Ļoti ieteicams ierasties jums savlaicīgi, tāpēc, ka pirmā degustācija notiek pirms muzikālā priekšnesuma. Pirmais vīns būs šajā vakarā tātad no vīna nama Beringer, un vīns būs Founders Estate Chardonnay, tātad baltvīns būs pirmajā daļā. Un starpbrīdī savukārt mēs baudīsim Beringer Founders Estate Cabernet Sauvignon, tātad klasiku, sarkanu vīnu no Kalifornijas. Un pēc tam jau atkal nedaudz sarunas ar Guntaru Ķirsi un Jāni Jenzi uz skatuves par Ameriku, par mūziku, par vīnu, par īpatnībām šajā valstī. Un tad jau atkal pasākumu noslēgs Daumans ar saviem kolēģiem. Un tie, kas ir plānojuši ierasties pasākumā ar savām automašīnām, dariet to droši, jo pasākuma laikā varēs iegādāties vīnu līdzņemšanai. Svarīgi ir tas, ka šis vīns nav nopērkams lielveikalos, tātad ekskluzīvs vīns par vislabākajām cenām Rīgā. Tad mēs tiekamies 26. oktobrī spīķeru koncertzālē, pasākumā vīns un mūzika, Kalifornija, ASV, Beringer, Daumans. Uz tikšanos!